Kas vinē? Tā tu man prasa katru gadu. Es ļoti esmu vaņķicīgs džeks. Nu, es pilnībā ceru, ka vinēs kāds. Es nezinu, kas vinēs, bet es ļoti ceru, ka manai komandai viss izdosies, ka visiem mūsu vadošiem puikām izdosies, viss nebūs nekādas vainas. Būs skaistas sacensības, es ļoti ceru. Mani arī uzbildē, ļoti jauki, ar visu. Dagni, paskaties, kurš mums uzbildē. Pastāvīgā iedzīvotāja, klausies. Ai. Līdzjutēja. Naču kāds ir pāri. Kāpēc mani bildē? Ka līdzjutēja katru gadu. Jā, nu vajadzēja lejā, man tad tur tajā pie tās mājas man vajadzēja. Tev jāpārdod māja? Kā tāda? Televīzijā. Jā. Kas ir pirmā programma? Nu, tā ļoti jauki. Mana īpašniece strādā televīzijā. Saka, tev tie braucieni ir apnikuši katru gadu. Kas te būs tev? Nu, kas tagad būs? Es nezinu, kas tagad jādara. Dagni, naču tev būs tagad. Rekur nobildē to. Lai tas nekur nerāda. Citādi mani mājas īpašniece mani paņems pie dziesmas. Patīk tie ritembraucēji? Ko? Patīk tie ritembraucēji? Kas vainas? Kāpēc ne? Es katru gadu skatos. Skrējējus arī skatos. Ļoti brauca apmeklētāji. Ar riteņiem vai uz pirti? Ar ekskursijā. Kamieļus. Uz kamieļus skatīties skolniekus veda. Ekskursijās, ekskursantus. Visus veda. Nu ļoti. Kā ministru prezidentu. Pacēla algas. Tagad viņš atkal pacēla. Nu ļoti jauki. Nē, pensionāriem ir tīpaši skaista dzīve ir. Te būs politiskais rādījums? Jā, nu tagad būs tikai lūdzu nerādi. Ja nē, tad es goda vārds teikšu. Es teikšu īpašniecei, lai ne, lai viņš paņem šito puisi. To nevar paņemt. Viņš jau neprasa, un es arī neteikšu. Interesanti jāsaka. Nu, vai tā nepietiks?